Brīdī, kad ielās iestājas siltāks laiks gan uz ietvēm, gan uz brauktuvēm, mēdz iestāties haoss. Ielās atkal atgriežas velobraucēji, elektrisko skrējriteņu vadītāji un citi cilvēki, kas izmanto visdažādākos mikromobilitātes rīkus. Aprīlī Bērnu klīniskajā universitātes slimnīcā nonākuši 132 pacienti, kuri traumas guvuši pārvietojoties ar kādu no šiem rīkiem, tajā skaitā divriteni. Velosipēds un jebkurš cits braucamrīks ir viens obligāts priekšnoteikums, kam ir jābūt ķiverei, neatkarīgi no tā, ar ko jūs braucat. Jā, tas ir pirmais un galvenais grēks, kur mēs redzam, brauc vecāki bez ķiverēm, bērni, kam nav ķiveres. Jā. Diemžēl tas ir stāsts, kā ļoti bieži mums šeit brauc ar pārsistām galvām, pierēm, smadzeņu satricinājumiem, galvaskaus lūzumiem, ļoti nopietnām smagām traumām. Eksperti atgādina, ka arī uz divriteņu vadītājiem, neatkarīgi no tā, vai tie ir pieauguši cilvēki vai bērni, attiecas ceļu satiksmes noteikumi, kas ir jāievēro. Piemēram, uz ietves galvenais ir gājējs, nevis tas, kurš ātrāk min pedāļus. Ar velo pilsētā patiesībā pārvadīt diezgan forši, diezgan ātri to var izdarīt, operatīvi. Ja? Tāpēc nemēģinam varbūt vēl ātrāk to izdarīt, lai pasargātu sevi, jo velo braucējs tomēr ir Tas satiksmes mazāk aizsargātais dalībnieks. Jāsako līdz arī ceļu zīmēm un apzīmējumiem. Piemēram, šeit divriteņu vadītājiem nebūs priekšroka. Veloceliņš šķērso galveno ceļu. Šajā gadījumā priekšroka ir transporta līdzekļu vadītājiem. Savukārt šeit tieši otrādi – priekšroka ir velobraucējiem. Eksperti gan atgādina, tas, ka velobraucējiem ir priekšroka, nenozīmē, ka var braukt drošā ātrumā, neskatoties ne pa labi, ne pa kreisi. Velosipēdistiem ir jāsaprot arī. Arī šeit mēs esam uz skolas ielas, kur it kā ir labiekārtos šis te veloceliņš, bet pa vidu starp braucamo daļu un šo te veloceliņu ir auto, nu tā kā pārkings novietošanās stāvvietā. Un tās automašīnas, kas piemēram grib ievirkt stāvvietā iekšā, bieži vien neredz to velobraucēju, ja? Un tāpēc tur arī gan autovadītājiem, gan velobraucējiem ir jāsaprot, ka tās ir tās vietas, kur būtu jāsamazina drusciņu ātrums un kaut kā prātīgāk jāpārliecinās, ka tiešām neviens nebrauc ne no vienas, ne no otras puses. Nu, būtībā visiem satiksmes dalībniekiem būtu jāņem vērā ļoti svarīga lieta – savstarpējā cieņa. Ja visi satiksmes dalībnieki, gan gājējs, gan velosipēdu braucējs vai elektroskrējriteņu vadītājs un transportlīdzekļu vadītājs cienīs pirmkārt gan sevi, gan arī pārējos satiksmes dalībniekus, tad satiksme būs daudz drošāka gan pilsētas lielajā burzmā, gan arī varbūt kādos nomaļākos ceļos, kur satiksmes intensitāte ir mazāka. Dar arī atcerēties, ka braucot ātrāk pilsētas vidē pa ietvi vai spraucoties garām automašīnām uz ielas, nekur jau nevar aizskriet. Tāpat viss satiksies pie nākamā luksofora. Lūdzu Birziņš, Zigurds Eicēns, Gustavs Kukainis, Latvijas televīzija.